Un mēs domāju, ka mēs varētu Mārtiņu pielikt punktu šai dienai. Mārtiņš Brents man blakām. Man aizķērās, drīkst padalīšos savām frāzēm, mierīgi, kas man ļoti patika. Patika naudas koka nav. Tas tika vairāk kārt uzsvērts. Tas ir ilgtermiņa notikums, pilnīgi noteikti. Ar to ir jārēķinās. Dzīve mūs piespiedīs to darīt. To es dzirdēju vairākas reizes. Tad es dzirdēju par to, ka tas ir ļoti komandas darbs, jo tur ir vajadzīgs cilvēka resurs, tur vajag vajadzīgs smaids, tur vajadzīga pacietībai. Atsevišķi acīm redzot izmaiņas likumdošanā vai nu tur tā. Un, nu, ņemiet konsultantu. Un labā ziņa bija tā, ka iespējams, ka valdība tomēr atmaksās to sākuma daļu, lai mēs varētu aprēķināt projektu izmaksas visā citādi. Mārtiņ, lūdzu. Jā, vairākas lietas. Pirmkārt, milzīgs paldies tiem cilvēkiem, kas šo visu noorganizēja. Gan CFLA, gan arī piedalījās šajā diskusijā ar savu laiku, ar savām zināšanām un ar savām idejām. Ja man, teiksim, tā jāsalīdzina ar pagājušā gada konferenci, es domāju, ka mēs noteikti esam spēruši soli pareizā virzienā attiecībā uz saturu, jo beidzot Mārtiņš Lazdovskis, ja tu, Mārtiņ, mani klausies, beidzot, tu vairs neesi kāzu ģenerālis, kur vadā pa visu, teiksim, ciemu kā tādu, nezinu, eksponātu. Beidzot, ir reāls projekts, kur ir reāla pieredze ar visiem Eurostata atzinumiem, ar visu šo nenormālo darbu, kuru jau Mārtiņš uzsvēra. Otrkārt, man šķiet, ka mēs paši iekšēji aģentūrā esam sapratuši tās savas darba prioritātes. Un trešais, nu, jāreiz arī Uģis ir sporta žurnālistikas jomā daudz strādājis, un es pats spēlēju hokeju 11 gadus un skrienu krosis jau otro gadu. Es teikšu tā, varbūt, es ceru, ka šeit visiem, kas klausās, ir kārtībā viss ar humoru izjūt, jo šis, ko es pateikšu, varbūt ir sākumā kā joks, varbūt tā humors, bet varbūt arī nopietni. Mēs ar Ritvaru Timerman runājām nodaļas vadītāju, ko mēs nākošgad darīsim. Mēs varētu sagatavot tādu, kā jūs noteikti zina, kas ir fantasy līgas, jeb kas ir, nu, teiksim, tā tādas... Jūs radat savu ideālo komandu, savus mērķus, savu sezonu? Jā, bet mēs gribam, lai arī publiskie partneri ir šīs komandas, un lai šajās komandās dotie, teiksim, tā, sasniegtie rezultāti varētu nākošgad prezentēt. Proti, mēs gribētu iekšēji, varbūt arī ārēji, izdomāsim. Tā vienkārši ideja pašlaik tāda man radusies tikai vienīgi pusdienas pauzē. Proti, ka mēs varētu izveidot tādu PPP, publisko partneru reitingu, redzot un publiskojot pakāpenisko progresu katrā no pašvaldībām, katrā no publiskā partneru pārstāvi pusē. Un man pašam personīgi jau iezīmējās zināmi favorīti šajā jomā, un daļa no šiem favorītiem bija arī šeit klāt, bet es ceru uz tādu patīkamu pārsteigumu. Līdzīgi kā sportā ir dažādi patīkami pārsteigumi, kad kāds no jaunpienācējiem vai kāds no pavisam necerētiem kolektīviem ir pārspējis kādu favorītu. Un es gribētu nākošgad, teiksim, prezentēt šo mūsu un arī publisko partneru paveikto šī nākošā gada laikā. Teiksim, ja skatās par perspektīvu, tad es gribētu, lai no šīs konferences katrs aiziet ar kaut kādu savu lielāku skaidrību, un mēs kā aģentūra pēc gada atgrieztos jau pie, nu, tāda skaidrāka plāna. OK, mēs šī gada laikā ar katru pašvaldību tikām tik tālu. Jo tas, kas patiesībā bija paneļdiskusijās, bija ļoti daudz arī tādu dažām nozares politikas jautājumu, gan par rindām, gan par finansējumu, gan par būvniecību, un arī veselības infrastruktūras panelī. Es brīnišķīgi zinu Boris Kņigina, viņš ir ļoti apzinīgs cilvēks, ļoti profesionāls cilvēks, un skaidrs, ka, kā Nils saka, norādīja, nauda neaug kokos, un veselības infrastruktūra, veselības jomā vajag milzīgas ieguldījumus. Tad ir jautājums, vai šie slimnīcu plāni nākšā gada laikā būs pavirzījušies uz priekšu. Tas, ko stāstīja arī cits starpā bērnu slimnīcas valdes locekļa Ilūta. Tā man ir radusies tāda doma. Tad restīt tās trīs lietas ir tādas. Mārtiņš Lazdovskis vairs nebūs kāzu ģenerāls un cirkus lācis, ko mēs staigā vedīsim apkārt kā tādu eksponātu, bet tas jau būs reāls piemērs. Un nākošu gadu mēs arī ar Iecavs un Bauskas apveceri tiksim jau lielākā skaidrībā. Otrais es minēju par to, ka mums ir skaidrāk. Beidzot skaidrs ir, ar kurām pašvaldībām, kurā virzienā mēs strādāsim, un tāds plāns mums ir. Un par to burkānu arī, ko tu pats Uģi pieminēji, cerēsim, ka tas izdosies. Un trešais, nu jā, šī te, es nezinu, tāds neformālais, neoficiālais
publisko partneru reitings, kurā mēs redzam, kurš ir jau, piemēram, jau panācis to, ka mēs esam saskaņojuši aprēķins. Kurš vēl cīnās ar šo idejas aiznešanu līdz politiskajai vadībai? Nu, tāda man tā doma ir. Es ceru, ka humora tiešām visiem viss ir kārtībā, jo šī ir tāda, teiksim, nopietna lieta caur joku, caur humoru. Profesionāļi teiktu, kur reitings tur jābūt arī balvu fondam. Paldies, Mārtiņ. Mārtiņš Brēncis bija jūsu uzmanībai. Paldies. Mums ir jābeidz, ir jau vēl pēcpusdiena. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Un, ir viena lieta jāatcerās, manuprāt, ļoti svarīga, sevišķi mūsdienās, ka Centrālā finanšu līguma aģentūra ir atvērta. Atvērta jebkuram jūsu jautājumam, un, kā es parasti saku, pat teikanas jautājumam. Un nekad nevajag kautrēties vaicāt. Jums ir kaut kas neskaidrs, jums taps atbildēts. Vēl atgādināšu, ka visas šodienas prezentācijas un šīs dienas ieraksts būs Centrālā finanšu līguma aģentūras mājaslapā internetā. Paldies, Mārtiņ. Paldies, ka skatījāties. Mēs turpinām strādāt un noteikti tiekamies. Lai jums veicas. Paldies. Vislabāk.